Блядь, сюда сферу отсюда не нем, блядь. О, фак, теме, кренос. Прага, кстати. Ну. Акстиас, кренос прага, блядь. Pietru bumbu gribēja ņemt, bļā, nesanācu, bļā. Es paņēru. Man pohuri. Jā, bļā. Pareizi. Nemāk paņemt, lai iedu tīris, bļā. Friendly UAV inbound. Lai tirsu. Kais, bļā, naiz. Tā zombi vinnējām, redzies ko, blā, būt tev vien vinna, brā. Es nekrāju tās super izpējas zumisti, bet tas tā, jā. Tu jau balpli vēl kādu sešu. Es jau salasīju visu. Es vienā pakā dabūju divus tos jaunos ieročus, un pēc tam pa kriptakējiem vēru vaļā. Akal dabūju vienā pakā divus. Es šodien dabūju pa zuku to jauno. Nu, reku tagad, kad tu salasīsi tās 75 vinnes, un tad tev sados, kad vēl. Man 4 gabals iedeva uzreiz. Nazi zobenu, to automātu, bet tu vēl. Kāpēc es nezinu ar to, es esmu jautājumā. Snaiperam iedeva. Jā. Nu pagaist tā tīspēlē. Tev tur ilgi vēl? Mēram. Nu sēši. Nu sēši un divu kilu. Ā, pacēšos. Tad tūlīt būs, tad tūlīt būs. My AO.
Holy bustle, that's some kill. Tango down. Some serious yes, butt, guys. See y'all back at the defect. No, skaties man skrīt. Jūri, ir, jā. Good soldier. Great fight. Pinnē, jā? Tā, kad varēs vienoties. Nā, no, tu skaties? Pareizi, apskaties YouTube'ā, bļēt. Tad neatnāc message. Tāpēc, kad neesi ielagojies ar savu profilu. Kas ik viņš met slēgtas offlainā, bļa? Tu esi, tu bļaģi offlainā. No, var mesties pie tevi? To tā nezinu, varam. Ah. Jā. Jā, ģākā. Kas ir, bļa? Kāds tā kumārs? Ko tu sadarījies? Onlainā spēlē? Nu, kas sakas, ja tā jau uzspēlēs, viņa atsita manī message. Vēl četras uzvārs. Nu, davai tam. Slēdz iekšā atrāk, dabūsim tev viņas. Ezuli, nevar vajag tur 50 pāri uzvaru. Nē, pāris dienas paiet. Nē, cik es izpildīju 4 dienās laikam. Jā, bļēt, tā kā es spēlēju, tur bļēt gadu var spēlēt arī. Nē, galvenais pievienoties pie tādiem, kas... Kas... Jā? Nē, pohuj tu tur bļēt, nošo, nenošo, galvenais, ka teams vinnē, bļēt. Es iemāju atkal atbraukt, nā. Nu, un tu runāji tie, nu, ko tev teica? Un ja Kris kaut ko sāks dirst. Nu jā. Setting up. Flash them torches. You can't ambush all of them. Andri? Kas teic? Pana. Pana. Un pa Jānu. Pazis, kas man pazis.
Ak, ti sterva. Oh, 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 asistu je vjedao. Već treba bazooku paljeti. Sukas. Bljat, u pidar si oba nas, bljat. Fispan je vijen snela je narava, bljat. Bljat, opan je im bljat. Jeste kam je vijen nošao nas, mu ste da rezali, abu. Lepa autobus. Brlje, double kill, da triple. O, vijenc izglaba, man. Zivi, bled. Bled, tu kemper si obanaj, bled. Vijenc autobus atak. Nihuja to zverku, man. Kao overkill, tu tam izre, izre posim za ovre. Paro bi vi, aha. E, sreze, ja. Pa ne, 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 taj sredo, sredo. Sreda, djati ono je sada. O, bleti, pjet. Tur div gabala iz autobose. Ja, ja, se ređe. Ovo je bljem ugura. Evo, za anime s papišom. Da, za ne. No, bljed, što je leka taj kosmijski, bljed, zibali, jel. Jo, po tri svir su ustru, bljed. Ja vijem lodman ti kajem, pizda, bljad. Ah, bljad. Tagad gun popiš. Kako to si bijes? Lena kako, bljad, ne vrta si bijes. Da, to suka je. Ustav, vi skvajete? Bled, svili natak. Ops, pa zukava, na. No. Ta irbi, gled, vinja vijen lod, ne nuo vas. Ne, to treba. Ovo je Swiss Guardian. Evo, sentry W, bljaj, davaj, adzi, vojus. No, kao ga, pje mašins, pje mašins, lijec. Pje sarkana sve, pje zilas. Šiten, lijec, orav. Ririzlik, bljaj. Ririririr. Oka mirzd, bljaj. Tak tak ja pierwsze to nie wiem. To ja mało kill sotko. O, zrej zwinna je nachoj. Centry figara. Super.
neskrieni tā baigi ārā, bļai, lai viņi paši... Paskaties, bļai, sukas. Bļai, no muguras! Tāpēc, ka es ieskrēju viņu spawnā. Bļai, vienalga nenošalni. Erbla! Kicked some serious butt, guys. See y'all back at the defect. Sešpacin, bļaļ. Bet zombijam tik divi plusā, bļaļ. Es jau ar overkill. Man jau es saku kaut kā neņem tās lodes, bļaļ. Pasīt, cik man asīs, 10 asīsti, bļaļ. Nā. Pasīt, man astoņas. Man ar astoņi, bļaļ. Tā kā zombi neuztraucies. Tu no mums neatpaliec. Nu ko vēl? Mums ar asists dod, bļā. Nu ko, Jur, tu skaties? Juri! Ā, jā, viens skatās. A kāpēc ar place nestrīmoju, nerādīju čip. Es jau strīmoju. Ā, internets tad ir, bļēc. Tev internets no tā nav švakrāks? Nā. Man liekas neatšķirni. Tā. Cik vēl uzvarās. Bļē, vēl trīs! Tais to būs 10 pacīt šitās un viet šitādu 10 L3 ojok dē Es ar nevarēju sagaidīt tā kā man bļa deva nākoj bļa Bļa vēl viena vinna nākoj Huj zaudē bļa Ako ko iedot čit tipa 10 pakas jā? Jā un vien 10 pakas un vienu garantēto jauno ierots Tu zikas Wolfambi Man iedot 4 bļa Wolfambi duplikāts Jā, Wolf, bļā, Wolfs izgāja, viņam iedeva duplikātu, ej, dīris, bļā, tas ir tīs čets, bļā. Man jau droši vien arī iedos, jo es šodien dabūju pakā, bļēd. Dabūju pakā to sūdu, bazuku. Un tu vienreiz kā pa naudu nopirki un tā tev sāk dot, ne? Mhm. Tas pakas, bļā, pa naudu paņēmi un tā tev sāk dot. Es domāju, viņi tā ir dara, viņi redz, ā, tas tur iztērējis, znači tam var dot, bļa. Kas nauda netērē, tam vēl figu, bļa. Nē, tā kā Varlos... Nē, tā ir, bļa. Tā kā Varlos, tad cik viņš pirmo reizi bija sakrājis 3 štukas, bļēc. Un iedev kaut kādas, bļēc, nakalus, bļēc. Kaut kāds cilvēks sanāk, tu vienu nedēļu, vienu dienu strādāji, vai divas? Un rītā ir piekdienā, ne? Bļā! Nekas stūri ielien. Otrā mājā, otrā mājā augšā viņa. Galvenais pa vidi nelākā. Es tu pirkas! Bļā, ienāc! Mungur arī, bļēc! Tur ir viens zobīgs. Ej, diris, bļē, nu kā tā var būt, bļē? Bļē, jā, ir tā. Šito mēs, man liekas, papisīsim. Kur leks ir malka, bļē?
Ai, blē, vēl divi uzbruku, viņi mums te ir. Blē, no muguras. Es saku, man kaut kā, blēd, saku, lods nevalda, bet neskaidu. Ir kā pirmais sīkšu šo virku. Jā, es sēžu gaida, bļa. Neiešu viņam līst acīs ārā, bļa. O, bruņus ieslēdz mīzels, nahoj. Mugura, mugura. Kaļo, nā, tas ir pro, bļa, pro players, es esmu pro player. Bet ir, bļa. Pro, bļa. Bļa, mājā iet. Bļa, redzēju vienu novācu. Tā kas ir viņa našo, bļa, un to uzreiz? Nu, bļa, neredzīs, viņam pats pirmais šā virsu, bet vienalga. Pirs. Ir itrezo viens. Baga, o, te pildos tas, bļēts. Aha, bļa, vēl. Bļa, mūdurā. Jā, tie, bļa, baigi, bet skrien un kempo, bļa. Kas? Ir tā virs galvas. Nu, tāpēc es saku, bļēd, redzi viņš, bļēd, es šau virsū huju, bļēd. Kas tas bija? Ai, no vidu, bļēt. Nu, labās. Normāli no muguriņas esot. Bļā, trīs gabalu un nevienu nedabūju, bļā. Mačks tā, bļā, ēšt. Nu, jā, pasies mūsu komandā, bļā. Trīs, nahoj, bļa, viens kills, bļa, no. Ej, dirz, bļa. Tāpēc jau mēs papisām. Tie arī nolaidos grunti mūs, bļa, skaidrs, bļa, 35 kili lieki, bļa.
Eto, diris. On tu rekao mu sasvim da su divi kile pi, on pa sve su... No ja ti je, i ti je sukas, bljad. 35 skill lijek, bljad. 35 skill lijek, sukas, bljad. Vinjam bot ti kaj, bljad, 65 skill lijek, bljad. Ne zbot vinne još, bljad. Sukas, bljad. Jednak, no ubi kao kade, bljad, 0,07, bljad je. Rejti onako, bljad, suka nastoje. Bljad, smo to sada s 300. Es briže mi u to skalne opisno, te bljad, vel je lak no ubir, bljad. Reci mi ima natrag sebe, kada su to rizbi je sapravo tam s pičvincem, bljad? Su njaj su ti kao manijet. Cik to ali tad... Ovo je sad kada ti bilo si ima natrag učitao, ne? Kada su to pa dao na odin pičvincem? Sve ko ne gao se? Poneske ne pre. Bre, normal, dio sad klaje. A ko on, tako ga tvar njemt? Gravity Spikes. A? A ko je tako gledeš? Ne znam, filmske reći. Ne gledeš. Ne gledeš longshot na tapoj, ne tač. Ja tam gaj se. Vidim, ali longshot ja da bojem? Ne, je skalaš filman, kalaš je plakas, longshotka. Eso doma te bazooka, longshot su ovaj gdje. No kaš i te zbuzo se nekako. Kuta ta sta se ona vijespejam zbude nahoj. Paska ti si mi smanu kaman ta stream strada. No to skada jesi jure? Kod imam stream. Team Deathmash. Team Deathmash. Kabeć. You're gonna let them live that long. Commander watching. Make me proud. No, you're Scottish. Yeah. Kesta? Kako bile pide? Izletom, krom ne leta mi njako kaj bilet. Ah, ti mati. No bilet, da pizdo je se jara. Махуй ты не, не яра! Ну, блядь, ты на вар, тык мать, да, сам подать, мол, все свитпа, блядь, на манян по нулами, блядь. Ну, заебись, шмирст. Mokam pojem tad. Jer mogu ra nakjeksa. Nakjeksa, uzmi nas. Bli, no ka sira, blej. Vesi, blej, pa vini blize nakam tam, blej. Blej, nosi se mani, blej. Ну тут, блядь, место пад, месил мазу, а комары я сам. Ну, эсиня...
Nu, blet, tu pēc staigā tiek šārāt to, blet. Vēl uz stilta viņš. Viens pie ūdens. Viens pie ūdens, ja? Jā. Pie B vēl divi augšā. Tu pisies malā tam piču. Oi, blē, akali ieslēt savus bruņus un bliežu, blē. Blē, ko viņš krūts nāk uz stilta. Nu vienmēr no muguras, blē, nošāvāt. Jā. Jā. Paga, paga, nē, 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 šitas ir savādāks, jā. Vēl jau vidi, ka izjūt varam, bre, maču. Es jau citreiz gribās uz spēli, bre, mēs par sienu. Ei, tu tirs pats sevi, viņš atgūši, viņš jau. Nocēj man. Ei, tu tirs, to tu šitā audi. Un mēs, un galvenais neviens arī pie mums nevi... Ah, vienojās tā. Bļa, vēl viņš sēž tajā logā. Un tur viņš arī, man liekas, kas sēdēs, bļa. Es dabūju laikam viņam pranāt. Viņš tur augšā, bļa, nu tad tu zajebali jau, bļa. Man ir gravity spēja, bet negribētos pret vienu sūdu izmantot viņu. Nav vairāk. Ir atkal lēn viņš augšā tur. Lai nāks esam. Normāls viņu nenošā. Es nošā. Ir vien nošā. Tā ir papis viņu sapatā. Nē, nu ko tu dēt nākot? Kur citas bija nogulēts mauka, bļa, tu? Nice.
letting down the pact. Kādu zinu, es te esmu, blē? Ej, tu tu tīrs, nu, kaut kāda hērni, blē. Te logi jāmaina, blē, nās. Tu lietā mēs iešu arī uzpītāt. Nā. Nā, bēs, iešu atpēc. No. Kas ir, kāpēc to prasu? Alek izpēc alam. No? Paties pats, bra. Te nav baigais kušas nebūs. Es pīpā tagad zombi, ja? Jā, tur es jāiet nomīsties. Nu, davējam uzpīpēt. Nu, skaties pats, brā. Nu, it kā jā. Skaties, skaties. Labi, es eju pīpā.
Raivs apkā? Tās atkal kaut kur aizgan nopīpāties, bļa, 10 gadu. Tā. Fāls mag un... Ekstra mag. Tu lītām, bļa, ļauj man te sarikteļ, bļa. Kā izskatās, jūrēs normāli spēlē? Nu, cerams, ka tos nūbs pie mums neiemetīs, bļē. Nu, ja to 10, 9. Tie iesāc, vai, ja? Droši vien, ka iemetīs šo simtu. Jā. Nu, nav es jau... Mums. Ir? Ā, nē. Nav. Bļa, Black Ops 1 na Xbox 1. Jā. No Black Ops 1 alej. Nu, bļa, tu kuci jobanā, bļa. Apgriezās un nošāl man, var iedomāties, bļa. Zaiba no abām pusēm, bļēt. No, mēs esam nūbi, bļēt. Es izpēc nevienu vēl neesmu nošāls, bļēt. Tu esam čupu jau apšā. Man jau, bļēt. Nu, ko tu kempo, tu pīze jobanā, bļēt. Mirsti kūtse. Vispār man neiet, zajebāl. Tus. Es man tā liekas neviņiešus. Labas tam uzspēlēs priskā. Split screen! Spēlēšu pēc tam. Nav, mūs viņš skatās smūti. Nu,
Jā, jā, dingo, blē, baigai sērbi. Ir, ir, augšā viņš sēž mājā, blē. Ir, ir, viņš tur, blēc, suka skraidā, blē. Fuck you, tu, blē, dingo, blē. Ir įvertis tur, o, blė, davai, ņemat, ņemat. Mirties, sūkas, mirties. Viens pa tunelu pareizi skrienis, redzēs? Tik glīmi ir, blē. Kas? Kur tie glīmi visi ir, blē? Blē, saks. Salīduši sukas. Es dzirdu, bļa, kas ir. Dabūs paciņi, gribi redzēt, ko dabūs. Vanessa, beidz, bļau! O, visi mājā, bļēt. Ir. Ir. Suka, bļēt. Kick some serious butt, guys. See y'all back at the defect. Šodien? Tāpēc nebļausties. With these upgrades, you never stood a chance. Shadow, Eva, Shadow. Someone's blessed.
grib gulēt, tāpēc sakiņšēm sakšu. EMGAIJANTKAPIKYOUNESTY. Alex. Vienreiz ieslēgs, vairāk neieslēgs. Izslēgt viņš nevar. Leja! Ej, Leja! Tyson! Zombi! Tev zombi vēl trīs vajag, jā? Vīnes. Divas. Divas, jā? Jā, vēl divas. Vēl, vēl paceņ, vēl viena. Leja! Ej, mums sērčāt ātrāk būs. Šodien es te spēlēju nūbi bija sērčā. Nu, pagaidīs. Paprovēsim, paprovēsim. Es ne. Es te spēlēju, zombijs nespēlē. Sārā lejā! Edgar pievaktē tās sēmenes. Hardcore vismaz zina, Šaupa viņu, bet nav riktīgi virsū. Jā, šau, jā, es zinu, miris ir, miers, nē. Neklē nākamo, nē. Ovo. Tu... te... Ko nu nu? Ej, ēdi! Nu nu! Pasaka pat... Ir gan vēlas. Nu, no sākuma sakārto, lai ir pareizi. Viņš teica čau, čau. Mechanized infantry. Tip of the spear. Tā, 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 tā. Zombie nam nervi netur neātrāk dabūt tās vienas mierdz. Nākamais vairs nebūs nekas. Ā, nu ko dabūs vienīgais, jā. Ā, tā tikai 7-5 savāc un viss, vairāk nav. Īra, viņš tur lākā, viņš tur lākā. Rai, viņš tur ir tev aiz muguras. Tur, kur ir, redzi, viņš tur ir. Reku, vēl viens pretī! Kas? Es nomiru, bļēt. Ai, tas ir Serge, bļēt! Ai, suka, ne? Pat teica, uzliet Serge, es jau tā kā tīm deathmatch ar ambām. Tā ir visneīsto ieroci paņēm, bļēt. Paņēms, kalaš. Reku, šitas gan staigās šo jaunā, bļēt. Nu, bļē, pazies, kā viņam logo, bļē. Jo, ko viņš logo, ej, dīrs, bļē. Kas tur, bļē, uzkāriet? Ijā, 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 ijā. Ēdī, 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 ēdī. O, tam biškās pauzes ir. Ā. Bļē, kad dabūj pa bieti. Switching operation ready point. Labi, bēgsim spēlēt, spēlēt sa viņiem, bļēt. Nu zai balts tu nūj savu jobano, bļēj.
3 dabai, blēt. Nu tā vai viņi tikai divi palikuši, blēt, plantoja. Nu, blēt. Ja, pirdole, kā tas kalašu šau, blēt. Pat vispār nevienam. Man tā liekas, es pat taisnāk šauju, blēt. Šitām būs pīst, dā, nav gada. Oho! Ir! Davai, davai, davai. Gandrīz kā hardcore nošā, ne? Ko tev, Raivi, davai saņemies, bļa, vinnējam, bļa. Davai, davai, nu davai, nā. A, man tas ar to, bļa, nu, uz balkempo stūros, bļa. Katrs stūrs jālūr, bļa. Paskarē viņam garām, tas brīzeru bija mani, bļa. Nu muguras, tu kā nāku? Tu kā nāku pa logu ievēdē, bļa, un es tieši izskrēju tēmeklī, tā kā pajūt. Es nevaru, bļa, nā. Man sēdi te zombi pagaidām. Es pastīšos, ko pārējie dar. O, bļa. Nu, slēdz to UAV iekšā, bļa, tad šitam UAV ir viņš, nes, ai, viņš nākās tā vērtam. No tilta viņa nošā, no tā, tur sliedē nošā. Tā ir tā Sandri? Tā ir tā Sandri, viņa pārējā kāpēc mišķi? Nu, bļa, kur ielīdz, bļa, jeb... Edzēja, kā viņš ielīda, bļa, pašā stūrīti un pohujā sēž, bļa. Paņēma divus ieročus zobenu un kļušku, nā, huhuj, automāta nav, bļa. Šitas ritī, bļa, kempers ir viņa komandā, bļa. Jū, es saku, viņš katrā stūrī kaut kur ielien, nā, un nevar redzēt viņu, bļa. Nā, huj, tā ir tieši vēl. Man jau six sense arī nav uzslēgts. Ah. Man jau six sense nav uzslēgts. Jā. Bļa, kaut kādi kem... Bļa, cies nevar, bļa. Nu, bļa, visādos stūrīšos sēž, bļa. Kas, bļa, kak tu sēdā tā, kod ir, bļa, zībal, nākvai? Nu, viņš nevar, bļa, nošaut arī suks lago, bļa. Nu, tur jau tā lieta, bļa. Pusa bojuma, bļa, apsveru jāizlēž, lai viņu nošauta, bļa. Tomēr viņu, bļa. Man nelēkā pretiniekiem. Pretiniekiem, un no mūsējiem vienam arī lēkā. Viens bārs, trīs bārs, divi bārs. Man esi bīts, bļa! Nu. Tu, bļa, pediks jābanais. Nu, Raivin, kur tev ir tie nūbi te, bļēt? Es jau sen būtu Team Deathmatch mēs izspēlējuši. Mūsu komandā ir nūbi, vo tie ir tie nūbi, bļa. Reku, jau viens aizgāja jau, bļēt. Vēl viens, kur tas ir dabļā. Kalāša ēpīs dabļā.
Skaties tev raid no sandbos. Tu tam dabūs. No? Suka nahoj, šo virsu, pahoj, blē. Nahoj, im tīm deathmatch spēlēt. Tāpēc es saku, mēs jau seni būtu izspēlējuši divus mačus, blē. Nu, divus, ne, viens. No, knapi, blē, vienu asistu varbūt iedeva tikai, blē, no tuvuma, blē. Sarjēju, blē. Sukat, blē. Nule, blē, killi, nahoj. Ja jī bū, nahoj, un neviena asista. O, tā es, blēt, šau pa viņiem, nahoj. Ai, blē. Nu, tev bija jebāli, blē. Legat slinkam šodien uz darbu, ja tas ir sēdījā. Nu, paprosim, kā šitie spēlē, bet... Nu, ko tas alīti ielicis, bret? Destroy. Engineer Hunze, heading up. Clear the objective. There's no way to win a war. Bomb acquired. Блядь, це є палту, блядь. Блядь, тепер твін бій, нахрі, йоткий. Ну? Та сар ман нашав, блядь. Ей, йому стим дедмач. Так, вел віна, пастісись. А, ізгара. Давай. Pirmajā raundā bija pirmo kill dabūj, blē. Tā laika man būtu aizgāja, blē, bet tur, blē, kempoja, nākā. Davai, jādabūn tev divas viņas un jāgulē, blē. Viņš attaisīt 10 paks, viņam neko neiedēv. Un tur ir viens ierots, ka tev garantāts viens ierots. Jā.
Paļies prieks, blē, dabūju cirvi, blē. Oje, blē. Divas vinnēs, blē, zūvā, plus man 30 kritokī jau sakrātie. No vo. Te kaut kas man, kaut kas šitas jānoņem nost, bļēc, jāuzvēk šitas, skvidro vācās, un šito vajag noņemt nost, uzsim gripu, bļē. Un uz kalašs man kamo, taču jāuzvēk, kamo, nā. Kas ir tev? Zvan kāds? Jūčēlēkšķi. Egi arī vienu dienu vispār viņa nobloķējām, jo, melna bilde. Egi domāju, kad nojūdzās. Kas tev tur zvanē? Es nevarēju, jā, es nevarēju pacelt klausuli, es laiks, un es laidoju pirktu. Nevarēju paki, jā. Oh, yes. I do not know. I do not know. Nu šodien ceturtdien, es pie robie. Vai es pie robie? Es lādēju pa pāris stundām. Doktā akumulātori negribas nozināt to. Es tā manīt ar vietu saizdot. Nu, jau jau. Jā, atstāju atlaik. Nu, saizdot pa 9, nu. Viņi iet gar A bombu, gar A bombu. Gar A bombu visi. Cikos beidz, ja? Ej, tu dirs, tur visa komanda ir. Gar A bombu. O, tri. Ir igrā bomba atkal viņa augšāja. Nu, attaisīt to mašīnu vaļā. Viegli varēja attaisīt. Ko ir? Bija aķīts no sēdās, ne? Viņa taču gan atslēga bija, tu vari atslēga. Jā? Kāk tā? Kur ten tur bija? Viņam vienkārši attaisīt vaļā. Viņi aķīt gan, dā, viņi aķīt. Firebrick off the field. Bļem ugurā, ja man nav. Pabaidās paļāvas. Te nav paļāvas, bļēt. Tur vēl divi. Es atiešu no mugurā.
Ну, бля, ту, морозим баку нахуй на Ганеди. Я хуй. Блядь! Папису, папису, не тикай, папису. Hostile counter UAV above. Radar is down. Бля, как все трапы? Бля, как вот дезинатор. О, зомби, бля, я. Гура, блядь, сука. Та, блядь, ты с меня вар, ты нем, ты не нем, блядь. Тот паска скалаш, блядь. Да, мы с папишам, папишам, мы с папишам. Ну, бля, голый вирсу бил. Да, блядь, сэкпал. Бля, бей, ну, акал вирсу в хую, бля. Evo to ovaj zanis, biš pjekempojem, pjekempojem. Bilo je ono sana, bi je na suka nakoj. Bi usnovac sam, bilo pa ima sana, ne bi bi. Pijem to papu sen. Here, puppy sand. Friendly UAV inbound. Three skill him, blad. That sucked. You Fabits better step up. Kad ste autor sukna? Lek zombina u Lemsta da budi u Suzvars. Ne, ne, tu tam dobro. Sjedno u meni lobby izbilja. Ovo. Poslušaj, na kao papi sent? Dobre čakar. Naper. Congratulations. Salvacija. Domaskar.
Nu, mazgāts. Bildes arī atsūtīja. Piķies uz vienu aizgājā, nē. O, jā. A, nē, mēs pārāk prakādā. Bļa, šitā pretīgā mapa, bļa. Nu, bļa, kanš! Pīzdu, es matājos viens pats vinnēšu ātrā, bļēt. Jūs zombiju, kur tu paliki? Nā, es kā esmu tās ātrāk viens pats ir vinnēšu tās divas. Evo, man ārāk paņem! Jā, pas. Labi nāk kubļa. Labi nāk kubļa. Es to mīnusā nerau, blē, man bija 12 nāves, 12 kili, blē. Žāli, ka nebija vairāk. Lādējās vēl tā pūts, blēt, lādējās, kurva. Davai nāc šo, blē. Rodnijs nav, bļā? Mhm. Pie tā, ka... Es saku, Rodnijs online nav. Pie tā, ka pievienotos, bļā, fiksi būtu, bļā, divas vinnes, bļā. Bļēt, šitā mapa vēl, bļēt, zibolātē. O, mēs vinnējam. Nē, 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 nē. Man jau arī šitā parasti, bļēt, zibolā. Nu, bļē. Nu, bļē, kurvās. Bļē, kaļ. Man jau nervēšu netur, bļē, šeit vēl. Nu, šau virs un huju, bļēt, cūka jobanā. Pas, a, viņam jau connections, paskaties, tiem pretiniekiem ir, bļēt. Nu, bļē, vēl lai... Nu, kur skriesi, bļēt? Spolē uz vietas abi divi, blē. Blē, viņš un pie mazi skrēja, blē. Nu, seši nomi ir vieni tikai dabūji, blē.
Mogu drive. Ну, блядь, как гарама, как ты тварей узрал от нас, блядь? Я твою мать. Давай, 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 атр, винаем, он, блядь, не клем птица. Tur būs viens kaut kas. Bļa, kas ir? Bļa, vēl viens. Ir, bļa. We kicked some serious butt, guys. See y'all back at the defect. Lagmeisteri, bļa, jājību, bļa. Nē, citreiz tie lāk citiem palīdz, bļa. Nē. Vismaz vinne ir, bļa. No. Nu ko, jūr gatavs? Jā, nāc, skaties. Vēl vien, jā. Nu, skaties tāpēc, es negaidīšu speciāli, bļa. Ko negaidīs. Viņam jau vēl vienu vinni vajag. Nu, bet vienalga es jau es saku, es negaidīšu. Speciāli. Es negaidīšu. Lai tev stāv tā YouTube, bļēdz. Nu, šis skatīsies, kā tā tur kastīts? Mhm. Sūci ir... Only path I need is straight at him. Liquidate all the assets. Ko mēs 4, bļā? Ā, 4 par 4.
Бля, могу ура, бля. Дай вызвану С. Бля, кемпо та съебане, низ. Могура, могура, могура. Ну блядь, я спру, ты как сказ, блядь. Пес, не функцил эксперт. Я сагада, то такое, винни и бия мать. Педа винна. Дедзина тай, бля, лая, нахуй, бля, чё ты габал. Курва. Винь по виду ид пита. Бля, да, блядь, не синкур шаут, блядь. Где скрадили? Ну, блядь, стори сэж, ну... Ты пизду не летам, як ша, блядь, мы свой... Так він тільки тур сеж, він як шаба, зайбав. Бля, каненням, VMP, ну талент, з ньом лабак, некай сра автомат. Сок мен сритий попишам, блядь. Ну я він тільки тур сеж. Jokšā, bļet, sukas un... un gaid kīlus, bļet, un mau. Ai, bļet... Arabi, o? Nu, kurienes tu, suka, atvilties, ka tev atsals bars bija, bļet? Tu zini, ka es tasu, bļaļ, kas viņam ar jo ir vīrs, vai? Bļaļ, sukas. Iedoj kaut ko labu, bļaļ. Ā, bļaļ. Пиздец, мапациня. Нац, фикс, покаль. Ну, а зашитай, блядь. А что здесь, блядь, смотри. Ну, муса есть, понятно. Да похуй. О, Hellstorm. Но ты не весь моя, блядь, сука, солид. Pareiz, bļēts.
Pizda, nevinne sam, bled. Sukat, bled, kempo te pidarasi, bled. Tiešā mums kāpēc mums vienmēr gadās tādi sukas? Mums te baig virsu viņiem skrien, bļēt. Kā nāku visu kiekiem to nāku, jebalis? Dabūj. Cits kaut kas dabūj viņu. Nu tāpat nevaram. Jā, man pēdējo, bļet. Nu, bet paskaits, visu uzreiz suks aizmuk. Nu. Nu, a vien tī, bļet. Ā, long barrel stāv, bļet. The 54 immortals crush all our position. Suka. Tu ieši pēc tam taisīt moši to laimīgu roku, bļa. Nu sāku vinnēju vienu spēli. Tā, tiešām vēl viena. Vē, vēl viena. Tā, es to mapu, bļenč. Jā, ir dola. Nē, es dabūšu vienu vienu, tai es iešu cirka. Tai es iešu no sākuma kafiju uztaisīt, un tad svinīgais cigaret, un tad taisīšu vaļā. Nē, uzreiz. Ej, dirs, blē. Tur biški. Uzreiz nevaru. Lai sistēma biški atpūšās. Jā, jā.
Un ties, ko viņi pēc tam ieliks, katru nedēļu dos pēc tam tos challenge, tur nedēļas, vīk, nedēļas un mēne, vai kas tur bija, dienas, dienas. Bet kā tas man tāliks pie pēdējā season pass, nu davai, bļēc. O, viņa vaizmuk, tas labi, easy win. Varbūt. Блядь! Ну кайф, давай за автобус, так накатывать штук на нас. Блядь, так манер мэно вар, бля, мне рекну. Viņi neļauk spawnā ielīt. Tāpēc, ka pirmīt jau uzrašoja, normāli es uzrašoju. Kas mēs papišām, bļē, zaibis, bļē. O, redzu, viņš pat, bļē, neņem. Nārā nevar tikt vairs. Kur ārā? Nu redzi? Spāvana. Ko šitā mēs papišām, blēc? Nu blēc, kā sino visiem stūriem, blēc. Tikko vinnējām diezgan labi, blēd, jau. Tāpēc saku, blēd. Viņi būs spiež iekšā kroki, blēd. Es jārašu. Nu, blēd. Nē, viens mierīgs stāv, pohujā, tāpēc tu arī, bļēt, zaudēnā. Bļēt! Rapid fire pulls, motherfucker, bļēt. Nu kas sika nevar aššaut, bļēt, tu zajebal ar šito bullshitu nāk. Redzi, man arī ir retie hitmarki.
Piebremzējām, piebremzējām bišķi. Nu viņi taču nedonē ko. Nu, bet baigi otru visu granātu cienošu, lai vienu iz... lai vienu dabūlu. Būs kā... Pizdzēts, bļēt. It's better step up. 14-20. Get back to boot camp. Jāstāv jūsu pusē. Jā, lai viņi paši nāk šurbā. Da kaut zapadlo nāk, vien viņi nevar dabūt, bļēt. Nu tāpēc es saku, bļēt. Kuda hērņa, bļēt. Labāk es spēlētēs? Tam bija kādu citu bija. Nu paskaties, bļēt. 4, 8, 3, 2. Nu tāpēc saka šitā man parādās met iekšā kaut kādus, bļēt, nezinu, iecelācējs vai kuj viņi zina. Бля, не успеешь классику, бля. Ну ладно, пусть. Ну откуда у тебя сами ты со нубием копал, умерз, блядь. Сука, сейш, тур, бля, за нази, бля. Ну, бля, виси, главное, блядь, стуру, главное, там ай, стур, я скатас, блядь. Заебал нахуй, эй, блядь, спеле нахуй, сэж, блядь, гнида нахуй. Сука, ебать. Сэж, мери, гайда, блядь. Накс нахуй, блядь, ебал, эсэс, сэдэс, пауна, блядь. Ритик, винь спауна, сэж. Viņi sēž un gaida, lai viņiem uzbrūk, nāc, viņš ķonās, da jebal nahu, es viņu. Nē, es jau tikai līdz vidumu aiziešu. Nē, es esi te pat pie B, nāc, viņš ķonās. Vidus. Bē, paši jau nāk, nāc. Redz, ka vairs neskrienu. Я
Kas? Ko ir tu tu? Ble, mājā mums ir. Labi. A kur, kur lai tu tad ir cik? Ņem UAV, dabūju. Kur vajag? Viņa aizbrauc uz Sainsbury, es jau vakar visu sapirgu. Es nekais neko nevajag, tikai taisu nam varīju. Nu neļauvēt garu viņai jā. Nu kas tur ir? Nu kas, nu saki, kas tur ir? Kas viņai būs jāiet no pretu uz autobusu? Tev būs jāiet, jā. Kur viņi Sansbarī jā? Viņi Ko mēs papišam? What the fuck? Nu ko, es saku šitiet, kas ir? Viņi tiešām nemāk spēlēt. Viņi skrien virsū vienkārši. Tā pajoļa, blē, kaut kur. Viņi nepiekempo, nihlujā, blē. Es sēžu, es mēs, blē, uzliku Guardianu un piekempoju, blē. Nu, jāpēj man, blē. Zin, ka pa vienu pusi nenāk, blē. Nē, es tiek. Nē, es tiek. Tu līdzi tev!
Pizdjet, bļet. Kas mani nošāva, bļet? Kādā rakā, bļet? Tā pīzdu es vēlāk viņu dabūšu. Pasties, kā mēs zombi normāli norāvām, bļā, bet ienākuj, pasties. 6-16, bļā, 13-20, nākuj. Jūnēs zīves. Kaut kūrņa, bļā. Jā, labi, es te parādīšu vēl lielāku zīves, pagaidi. Pagaidi, mieru, izskaidīs 3. Valis. Labi, jā, bet mieru arī. Viņa bija, bet viņa... Viņa miegs nāk. Tas uzpīpāt laikam aizgā. Nē, cik reiz jau, bļēc. Spied nāk, bļēbēt. Nihujā nav, bļē. Zombis un negrib to hardcore, bļē. Es jau visu laiku, ka es viens pats spēlēju, es laiku kā ar to spēlēju. Tā mamma ir pats vēl. Šitajās, nē. Šībās vairāk svīd, nekā šitajās botēs. Nu, tie viens lāku, bet tā īgā. Nu. Labi, spēlēt. Man, bļēt, pa naktī aiz strādāt, bļē. Piši, piši. Dāvē. Let's get this party started. Assuming Overwatch posture.
o yurtu da. Time to get kinetic in this AO. Yes, provide a distraction. You're free, sweet day. Ну блин, он модуль заебал. Ну блядь, у кемпер ебаная, блядь. Sara. B. Hostile UAV is down. Labira.
No. No ella. Бля, маукас, блядь. Nu tu sukas, nu paskaties kāda komanda mūsējā ir, bļet. Pašulti.